Mana sirds izplūst košos vārdos, es dziedāšu dziesmu ķēniņam. Mana muti ir kā veikla rakstītāja rakstāmais. Tu esi skaistākais starp cilvēku bērniem, tavas lūpas ir laipnības un mīlības pilnas, tāpēc Dievs tevi svētīs mūžīgi. Apju savu zobenu ap gurniem, tu varoni, rotājies ar spēku un godību. Dodies cīņā uzvaras apziņas pilns, tad laimīgs būs tavs gājiens. Sargājot patiesību, lēnību un taisnību, un tava labā roka rādīs tev šausmu pilnus brīnumus. Tavas bultas ir asas, tautas krīt tev pie kājām, un tas iespiedīsies ķēniņa ienaidnieku sirdīs. Tavs tronis kā Dieva tronis pastāv joprojām un mūžīgi, un taisns ir tavas valdības scepters. Tu mīli taisnību un ienīsti netaisnību, tāpēc tas kungs tavs Dievs tevi svaidīs ar prieka eļļu kā nevienu no taviem bērniem. Smaržo pēc virēm un alvējas, ziloņkala pilīs tevi iepriecina stīgu skaņas. Taviem greznojumiem rotātas ķēniņu meitas staigā tavā galmā. Tava jaunā līgava stāv tev pa labi, Ofīra zelta rotā. Klausies, meita, skaties un pavēr šurp savu ausi. Aizmirsti savu tautu un sava tēva namu. Tad ķēniņam patiks tavs skaistums, jo viņš jau ir tavs kungs, un tev jāpakļaujas viņam. Tīras pilsētas iedzīvotāju meitas tev tuvosies ar veltēm, un tavas tautas bagātākie iepriecinās tavu vaigu ar savām dāvanām. Censdamies iegūt tavu labvēlību, košā skaistumā mirst ķēniņa meita, ar zeltu un pērlēm ir rotāts viņas apģērbs. Izrakstītās drānās viņa tiek vesta pie ķēniņa, aiz viņas arī jaunavas. Viņas rotaļu biedrenes stājas tavā priekšā. Līgsmi saucienu un gavilas pavada viņas, un tā viņas nonāk ķēniņa pilī. Tavi dēli, lai stājas tevu vietā, tu viņus celsi par valdniekiem pār visu zemi. Es gribu radīt piemiņu tavam vārdam uz auģu audzēm, un tautas teiks tavu slavu vienmēr un mūžīgi.